Re, viss ēters ir te! Mūsu skatītājs Olafs ir ļoti sašuts un izbrīnīts par to, kas notiek biķernieku mežā. Tur masveidā tiekot izzāģēti koki, ceļi esot izdangāti un viņš mums iesūtīs arī ir dažus foto. Mēs esam ieradušies norādītajā vietā un tik tiešām pa labi, pa kreisi ir nozāģēti koki, izbraukti ceļi, tādēļ mums ir neērtais jautājums, kas tad īsti šeit notiek. Šeit notiek kopšanas cirte, kurā mēs retinam mežu, izāģējam, protams, slimos, bojātos, augšanā atpalikušos, bet arī tiek zāģēti veselie koki, tādējādi atlikušajiem, paliekošajiem tiek palielināta dzīves platība, lai viņi arī tālāk dzīvotu. Darbi, kā redzams, vēl viss notiekās un viss turpinās, te brauc smagā tehnika, protams, ceļš ir izdangāts. Bet tad, kad darbi būs beigušies, arī ceļi tiek nolīdzināti, lai cilvēki var normāli pārvietoties. Tiek solīts, ka skats kļūs daudz pievilcīgāks un drošāks, jo līdz ar kokiem tiek izzaģēti arī aizaugušie krūmi. Viņi būs retāki, kādu laiku viņi būs gaišāki. Jā, teiksim, aiz muguras jums var redzēt, ka tur viņš ir stipri gaišs, te vēl ir diezgan liela tumsa, saule līdz zemē nenonāk. Kad laiku viņi būs gaišāki, protams, krūma atauks un atkal tā tumsa parādīsies. Gar celiņiem mēs tos krūmus, ne gar visiem, bet gar lielākajiem maģistrālajiem ceļiem cilvēku apdzīvotākajos mežos mēs viņus turpināsim kop, biķerniekos tas tā notiek jau. Tā kā meža izzāģēšana lielākoties ir biznes, mums ir vēl kāds nērts jautājums, kurā maciņā ieripos nauda, kas iegūta baļģus pārdodot. Iegultie līdzekļi atgriežas Rīgā, viņi atgriežas Rīgas parkos, dārzos, kur mums ir dārza parku daļa, kur saimnieko. Viņi atgriežas arī mežu uzturēšanā, viņi atgriežas, lai pilsētas mežos vāktu atkritumus, lai šur un tur gan nedaudz, bet pagaidu sakoptajās teritorijās, kur ir vairāk apdzīvots, mēs uzstādām arī kaut kādas soliņas, atkritumu urnas, izliekam mežu teritorijās. Protams, šobrīd nav tas patīkamākais skats, tomēr viss tiekot darīts mūsu pašu labā. Un drīz vien šeit būs daudz sakoptāka vide, kur varēsim gan sportot, gan pastaigāties.